Un mēs turpinām par citām aktualitātēm. Latvijā un ārzemē šodien ir sākusies parakstu vākšanas satversmes grozījuma rosināšanai. To ierosināja nevalstiskā organizācija Dzimtā valoda, kas grib, lai Latvijā krievu valodai tiktu piešķirts otras valsts valodas status. Taču politikas pētnieks šo iemeslu apšauba. Turpina Miroslavs Kontis. Imantas vidusskolā darba diena ir beigusies, skolēni ir projām, taču ik pa laikam ienāk pilsoņi, kuri ir par otras valsts valodas statusa piešķiršanu krievu valodai. Viens no pirmajiem parakstījies arī Jūris. Kad 200 gadu šeit bija Krievija, un krievu cilvēki šeit dzīvo visu mūžu, un viņi grib runāt savu. Nu, mums ir veci cilvēki, kas nevar mācīties latviešu valodu. Es zinu, ir ļoti daudz arī latviešiem, kas nezinu latviešu valodu. Pirmā parakstu vākšanas diena ir mierīga, kā stāsta komisijas pārstāvji, notiek arī pārpratumi, kāda pilsone atnākusi ar savu pasi un stingru pārliecību, ka viņa te varēs parakstīties pret satversmes grozījumiem, taču parakstīties var tikai par. Parakstīties par satversmes grozījumu ierosināšanu ir iespējams vairāk nekā 600 vietas Latvijā un 39 vietas ārzemēs. Katru dienu arī brīvdienas un svētku dienas – Parakstu vākšanas vietā strādas 4 stundas. Visa informācija ir atrodama Centrālas vēlēšanu komisijas mājaslapā. Parakstu vākšanas iniciatori biedrības dzimtā valoda aktīvisti. Vasarā viņi ir savākuši vairāk nekā 12 tūkstoši parakstu, kas ļāva sākt oficiālu parakstu vākšanu. Tagad, lai grozījumi nonāktu Saeimā, mēneša laika ir jāsavas vēl vismaz 145 tūkstoši parakstu. Viens no dzimtās valodas dibinātājiem, Vladimirs Lindermans, ir pārliecināts, nepieciešamais parastu daudzums tiks savākts. Man liekas, ka ir ļoti svarīgi, lai krievu cilvēki godīgi un skaidri, lai viņi pastāstu, ko viņi grib. Tas ir varbūt mūsu akcijas galvenais mērķis, lai latvieši zinātu, kas ir mūsu vēlme, ja? Ko mēs gribam. Mēs gribam, lai mūsu valoda, tā ir mūsu dzimta valoda. Lindermans uzskata, šī parakstu vākšana Latvijas sabiedrību nešķēls, tās nāks tikai pa labu. Pētnieks Nils Muižnieks gan apšauba parakstu vākšanas iniciatori publiski paustos mērķus. Muižnieks uzskata, īstais iemesls ir cīņā par vietu politiskajā arēnā. Es to uztveru kā pirmo akciju, lai dibinātu jaunu partiju, Krievu nacionālistu partiju, kas centīsies aizņemt PCTV nišu. Es domāju, ka šobrīd tāda niša ir, mēs zinām, viņa nav ļoti liela, bet viņa pastāva. Un šī akcija lielais kalpos partijas reklāmai. Ja nepieciešami paraksti tik savākti, grozījumi 5 satversmes pantos nonāks Saeimā. Ja parlaments tos noraidīs vai mainīs, notiks referendums. Lai krievu valoda kļūdu par Latvijas otru valsts valodu, referendumā par jānobalso aptuveni 800 tūkstoši pilsoņiem. Miroslavs Kodis, Alvis Balodis, Latvijas televīzija.